Esam iebraukuši Krāslavā. Te ir šāds maziņš dzīvoklīts. Liela divguļamā gulta. Maziņš tāds divāniņš. Virtuvīti. Smuka manas istaba. Nu, izskatās ok. Forši. Arī Wi-Fi. Mums teikani un rīki. Ir arī cukurs, kaut kāds garšvielas. Ir trauki. Un kas mums šeit ir? Aha, dažādi attaisāmi ir rīvi. Vienādi sakot, te ir miskasta. Un šeit mums ir panna, katls un eļļa. Protams, arī ir leduskapis. Kā var regulēt grieztlampu, tā ir lēda, maina krāsa, un arī guļam stūrītī pie sienas mainās krāsiņas. Tā kā, nu, jā, pārējās feature te brāli atrod. Jā. Krāslā ejam uz Maksimu. Tur mums ir istaba, tad kontrasts pilsēta, ne? Tāds vecas mājas, jaunas mājas. Riksakola nesājās uz salu. Interesanta vieta. Tur pareizticīgo baznīca un tur katoļi. Kā domā, viņi te dārzā satiekās un pusē? Ir tās interesantās dizaina ēkas. Pie logi paskaties. Jā, logi. Un arī tās, nu, mūra ēkas tādas. Mūsu pusē. Šāda arhitektūra galīgi nav. Tāda normāla kontrasta. Tā arhitektūra ir fascinējoša. Taču neiet iekšā pa šām kāpnītēm. Pilsētas centrā pamest māju. Šitās mājas ir daudz dzīvoklens. Nu, baigi interesanti, es teikšu. Bišķi tā kā laika mašīna, nezāni? Tur pus māja nokrāsot, otra pus ne. Tepiķi. Un pa logu ārā mēs redzam skatu uz Krāslavu. Apsardzes kompānija Saif. Izklausās kaut kas kā Turcijā. Varbūt. Mūsu trešā diena, atrodamies Lietuvā. Zāra Asai. Mēs varam skatīties ezeram tādu visādi laipu tādu. Rīko malca savējo.
arī višķiņ kustās viss. Vai ne, jūti? Vienīgais jāmasā skatītās. Nu kā tev patīk te augšā? Kāpēc? Jūtiņš bišķiņ šūpojas. Šūpojās, jā. Un vējiņš arī tas normāls, ne? Tā kā var nokļūst lejā. Tā laiva normāli šūpojas pa viļņiem. Ģimene kārtīgi pieēdusies, Riko, man liekas, vispār vairs paiet nevar, ne? Jā. Milzīgo burgeru apēdz. Friškas un rīts. Jā, ritīgi. Tagad mēs atbraucām pie Rokišku muižas pils. Iesim skatīties. Brauc tā pļaviņā savā valstiņā. Aptver laika posmu no senākajiem laikiem līdz 20. gadsimtam. Sākumā iepazīsimies ar arheoloģiskajiem atradumiem. Te laika posms un tepat skan rāģīši. Tu arī spēlē? Tur mēs bijām augšā. Tušu un izkrāsota ar akvareļu krāsām. Šeit attēlotas rotišķu grāfiskas pilsētiņas, cirvi, ceļi, ūdenstilpnes. Šī karte 1927. gadā nokļuva kādā ķēdāņu pilsētas augstskolā, kurā tika skoloti ģeodēzisti. Tur šo karti lietoja kā pils un Jūrmalas pilsētu teritorijas kopā saliktas. Starp citu, nereiz vien minējām, ka Tīzenhauzi bija grāfi, bet kā Lietuvas bajāri ieguva grāfa titulu. Uzzināsiet, ja nospīdīsiet ciparus 2, 6 un 9. Te ir vesels process. Mēs te varam počēties. Tas 6, 7. Aha, zanda pozē. Un te būs vecā laika bilde, kur tur nosūtīts savu ēpastu.
Ir dažādāk aksesuāri, kurus var izmantot. Gan ienākam un apsties cūkai acis. Opā! Uzmīgi. Jo. Griezumi tādi ar visiem burtiem. Un tas pats viņš, mākslinieks centrā, attēlos dažādākas dzīves ainici.